viena burvīga dāma no Siguldas. Cilvēks, kas nav veselības tēmā, nekāds iesācējs, praktiski viss mums ir pagājis, pievēršoties veselīga dzīvesveida principiem. Un uz korēju klubu nav atnākusi problēma dēļ. Tieši tāpēc viņa stāsts būs ļoti interesants. Jo viņa ir uzņēmēja, tātad un veselīga dzīvesveida entuziasta jau ar 15 gadu stāžu. Un viņas tēma ir gudrākais un efektīvākais ceļš uz veselību ir profilaksa. Tātad mīti par uzturu pilnvērtību. Diāna Vilmane Ozoliņā! Aplausi! Nevar 13 minūtes dejot. Jā, mani sauc Diāna Vilmane Ozoliņa, un man nav, jā, man nav šīs te bildes, ko parādīt pirms un pēc. Jo, nu, es neesmu bijusi tajā situācijā, kad es sev ļauju nonākt tik zemā tādā punktā. Protams, man ir ļoti iedvesmo visi šie stāsti, ko šeit es dzirdu. Un tas ir fantastiski, ka cilvēki šo te bedri izmanto kā atspērienu punktu. Un tajā brīdī, vismaz tajā brīdī, tad nolēm mainīt savu dzīvi. Bet manuprāt, jā, šie te pasākumi un gudrākais ir iedvesmoties mums no šiem stāstiem. Un nav mums dzīvē pašiem jāpieļauj visas tās kļūdas. Nu, iedvesmojamies, paklausamies un tādēļ tiešā es uzskatu, un esmu pilnīgi pārliecinājusies, jā, efektīvākais un noteikti lētākais ceļš uz veselību ir profilakse. Un saulaicīgi rīkoties, jo mūsu ķermenis ir ļoti, ļoti gudrs. Un es tiešām domāju, nu, kad lielāko tiesu slimības, viņas neatnākās zibens no skaidrām debesīm sākumā ir kaut kādi mazi signāli. Un tieši tā vienkārši cilvēki tam nepievērš gana lielu uzmanību, jo, kā jau iepriekš teicu, jā, ja galva sāp, tas ir normāli. Tas kroniski noguris, nu jā, pēc 35 tas ir normāli. Bet jā, tas nav normāli, tad tas ir ķermeņa signāls, ka kaut kas ir jārisina. Un ķīniešiem ir tāds teiciens, kad slimība ir jāsāk ārstēt 5 gadus pirms tā ir parādījusies pirmajā brīdī, liekas, kas tas par stulbu, nu kā var kaut ko tik stulbi pateikt, bet tas ir tieši šis stāsts, jo jā, jo lielāko tiesu slimības nāk lēnām. Labi, es negribu tagad baigi lekties un ka es visu savā dzīvē kontrolēju un jā, esmu dievs. Nē, bet lielāko tiesu un ļoti daudz arī šie stāsti, ko mēs šeit dzirdam, tas ir tāds ilgstošs, un mēs pievaram acis uz to, pievaram acis uz to, un beigās tad tu esi, jā, tāda nelaimes čupiņa. Un mūsu medicīnas sistēmā īstenībā ir ļoti līdzīgi, kad lielākā daļa finansējums tiek dots ar šo te jau akūto ārstēšanu slimnīcām, jā, tad, kad viss ir slikti. Un ļoti maz finansējums, jā, ir šo te ambulatoro laicīgu diagnostiku, izglītošanu un novēršanu. Teiksim, tāpatās, ka tagad šajā Covid laikā, kad slimnīcas bija pārpildītas, to jau arī pat mediķi teica, ka 80% gadījumi varētu nebūt slimnīcas gadījumi, ja būtu šīta informācija un saulaicīgi kaut kas tiktu darīts. Jā, bet, nu, ir šāda te politika no malas, vai ne, ka mēs skatāmies visu, tad ir vai gudri, jā, tas ir nepareizi, tā nedrīkst, vai laicīgi, bet tiepat laikā diezgan daudzi paši dara tieši tāpat, un jā, nu, mans mērķis jau, nu, vismaz tos 15 gadus jau ir nodzīvot noteikti līdz 100 gadiem, bet, nu, nodzīvot nevis tikai tā ķeksīšu pēc, ka viņi ir 100 gadu nodzīvot fit, jo es saprotu, ko es tik negribu izmēģināt, kur būt, ko iemācīt, es man vienkārši ar mazāku laiku man nepie.
nepietiek, man vajag tos 100 gadus. Un tādēļ par to ir jāsāk domāt tagad, jāsāk rīkoties tagad, tādēļ, ka, nu, ja par to atraptos 70 gados, būtu krietni jau par vēlu. Un tādēļ es esmu 15 gadus tiešām veselīga dzīvesveida entuziaste, arī savu darbu un profesionālo karjeru izvēlējos tajā, starp citu, no medicīnas iestādes arī aizgāju šajā te virzienā. Un 10 gadus ticēju un dzīvoju, kad šādi te ar uzturu, kad uzturs profilaktiski var būt mūsu zāles, ka pilnvērtīgs uzturs ir kā zāles, jo dabā jau ir viss, ir kurkuma, ir ķiploks, ir safrāns, baziliks, ir viss pieejams. Man ļoti patika šī informācija, es viņu lasīju un ieviesu to ikdienā. Bet jāatzīst, ka pirms 5 gadiem gan savā ķermenī es sāku izjust, gan arī ar šo informāciju papildus lasot, saprotu, ka nu, ar to nepietiek, jo mūsdienās, jo tā pārtika, tā uzturviela jau ir teorētiska, ka realitātā tie produkti labākajā gadījumā, ko jūs nopērkat lielveikalā, ir tukši. Sliktākajā gadījumā tiešām jūs nopērkat brokoli, spināts ir kā veselīgus produktus, bet jūs reāli uzņemat kancerogēnas vielas. Jūs tiešām uzņemat, jā, beigās toksīnas un darat sev pāri, jo nu, tas ir viss konvenciālās ražošanas ietekmē, apstrādē, lai viņus varētu atvest, lai viņus saglabātos. Nu, un tādēļ sanāk tiešām, ka tas uzturs īstenībā indēja mūs un, teiksim, ticēt tiešām var tikai tam, ko jūs pats izaudzējat savā dārzā, jo, nu, diemžēl arī vairs tantiņām uz tirgu ticēt, manuprāt, nu, es, jā, vairs tā ticība nav, jo esmu parunājusies, ka tieši tā ir lētāk viņiem nopirkt nakts tirgu no Polijas un pārdot nekā audzēt pašiem, jo šīs izmaksas audzēšanai ir ļoti, ļoti lielas. Un tad jāsāp, un informācija, jā, kas man te nesen atnāca, ka lai cilvēks ar uzturvielām uzņemtu visu nepieciešamos vitamīnus, uzturvielas, minerālvielas, dienā jāpēc 76 kg pārtikas. Nu, laikam baigi ir reāli, tas nav. Un tas ir droši vien vēl pat ņemot vērā tādu diezgan pārtiku, kur ir šīs te vitamīni, dzels, minerālvielas. Un tas ir tas pierādījums, ka mūsdienās ir absolūti nepieciešams šīs te uzturi bagātinātāji, jo tāds latviešiem viegls saprotams piemērs, jā, nu par ķiploku, to visas latvieši zina, tas ir veselībai, imunitātei, antioksidants, jā, izvada visas baktērijas, visu lieko parazītus. Nu, tieši tā, tādēļ man likās, nu kā mēs taisīšu sev ķiploku pesto, uzsmērēšu uz maizītes un viss notiekās. Bet vai jūs varat apēst tik, nu, es nevaru apēst tik ķiploku, jo vienā kapsuliņā korāla klāt ķiploka ekstrakta ir viena galviņa ķiploka. Nevis daiviņa, bet galviņa. Nu, un tātad pie kaut kādām šīm te programmām vai mērķiecīgu uz profilaksi, tā kā dzer 3 kapsuliņas, arī bērniem es dod 3 kapsuliņas dienā, tas ir tātad 3 ķiploka galviņas. Nu, es nezinu, cik pesto mums būtu jāpēc katram, tas tiešām atkal ir diezgan nereāli, lai uzņemtu visu šīs te vīles. Bet tas par to profilaktiski vēlreiz atgriežoties, to var salīdzināt ar zobiem. Nu, tas ir tiešām zobus mēs, nu, beidzot cilvēks, kas zina, kad būtu jātīra profilaktiski, lai nebūtu jāarī caurumi. Tas būtu tā, kā ja zobs tīrītu tikai tad, kad sāp vai jā, ja ir caurumi. Nu, skaidrs, ka tas nestrādā, tad es domāju, ka arī ar šīm te uztura bagātinātājiem un savu pilnvērtīgā organismam, jā, viss, ko dod, ir jābūt pirms ir tie smagie simptomi, jo tad var būt pa vēlu, ka McConaughey's grāmatā ir teicis, ka pa naudu un veselību, kā to saglabāt, ir jādomā tad, kad tev tā ir. Jo, nu, loģiski, kaut ko naudu radīt bez naudas, bez
pirmajiem resursiem ir ļoti, ļoti grūti, praktiski neiespējami. Ar veselību ir tieši tas pats, ja mēs novedam līdz tam, ka tā veselība vairs nav. Atgriezties pie veselības ir daudz grūtāk, un kas pavisam skaidrs, noteikti daudz dārgāk. Un tādēļ, ja mēs gribam dzīvot līdz tiem 100 gadiem, nu tad pa to, nu 70 gados būtu rusciņi pa vēlu, ir jāsāk domāt. Nu, 35 noteikti, tā kā visi, kam ir 35, bet grib dzīvot līdz 100, domā šodien, nevis tad, kad ir 100. Tā, paldies!